Gan sportā, gan mūzikā dažkārt ir fotofinišs. Un mūsu šīs dienas finanšu faktoru dalībniece un viešņa ar fotofinišu nokļuva X faktoru lielajā finālā Alise Gamula. Sveiki un veseli! Čau! Pastāsti, kā tas notika? Šausmīgi, es sēdēju ilgi un dikti, gaidīju savu kārtu, bet no otras puses biju priecīga, ka es biju pēdējā, jo bija tie, kas sēdēja burtiski visu to laiku tur uz tā krēsla. Tu nevar vienkārši pakustēties, tev filmē no visām pusēm, tu neko nevar izdarīt. Tāpēc es biju pārlaimīga, ka es biju pēdējā. Un kad es nodziedu, es tur stāvu, saka, es aiziešu padomāt, un viss. Un mēs palikām tur vieni, stāvējām, gaidījām. Es ļoti gribēju gulēt, godīgi sakot, tajā brīdī. Tur ir pasnaust. Bet man jau nebija, kur sēdēt, visi 3 krēsli jau bija aizņemti, es vienkārši stāvēju. Tu vienkārši stāvēji skatos? Jā, mēs vienkārši gaidījām, kamēr Aija atnāks. Par tevi un mūziku jūs kopīgais ceļš, kurš satikās? Bērnu dārzā. Bērnu dārzā? Jā, un bija grupiņā puika, kas spēlēja blokflautu. Un es biju tā mazā dziedātāja, kad vecāki jau nevarēja izturēt tos koncertus vasarnīcā, mājās, zoodārzā. Es nezinu, kur mamma stāstīja, ka mēs braucām kaut kad uz zoodārzu. Man bija kaut kāda gada laikam 5, un es pa visu zoodārzu dziedāju tikai vienu dziesmu. Cilvēki skatījās, uz mani bija tie, kas... Dziesmu dziedāju? Es kaut vārds neatceros. Mamma visu atcerās, es neko neatceros, ko es tur dziedāju. Jā, un bija pat cilvēki, kas man filmēja. Un tā mamma izlēma, ka ja nu puika, kas spēlē bērnu dārzā blokflautu, man jau arī jāpamēģina. Mamma bija izvēlējusies tādu instrumentu, kurš ir kompakts. Tā, lai nav jānēsā tur līdzi kaut kāda tuba vai vēl kaut kas. Bet mamma pateica, flauta patīk. Es saku, patīk, labi. Tad ejam uz mūzikas skolu. Un tas iestāšanās gads, viņš bija diezgan grūts. Tur bija vairāk nekā 40 cilvēku uz 3 vietām, bet Wow. Man paveicās. Dziedāt es māku, kā man saka cilvēki principā, tāpēc ar ritmu man arī viss kārtībā, tāpēc man arī paveicās. Tu redzi sevi mūzikā visu savu apzinīgo karjeru un dzīvi? No šodienas skatu punktu raugoties? Es baudu vienkārši. Es neuztveru to kā kaut kā tur nopietnu darbu vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Viennozīmīgi tas ir milzīgs darbs, bet tik un tā es vienkārši atnāku, ja es kaut ko daru, gan dejošanā, gan dziedāšanā, es vienkārši baudu to, ko es daru. Un loģiski, ka gribētos tad stāvēt uz tās skatuves un dāvināt tās emocijas ne tikai tā kā sev, bet arī citiem klausītājiem, skatītājiem, tāpēc, ka ja tu baudi to procesu, tu esi spējīgs dot tās emocijas citiem cilvēkiem, viņi vienkārši sajutīs, kas tad ir tev iekšā. Jo nevienmēr var pateikt ar vārdiem to, ko var nodziedāt, nodejot vai pat nospēlēt. Tu esi apzinīga meitene? Kā kurreiz. Un attiecībā uz finansējumu mēs runājam? Arī kā kurreiz. Tad, kad tā ir mana personīga pelnīta nauda, tad es sāku skaitīt, cik es tērēju, ko es tērēju, uz ko es tērēju, kāpēc es tērēju. Tad, kad ir tāds, mammu, man tur vajag aiziet, un nav. Diemžēl, tā ir mana milzīga problēma. Kā tu pat teici, ko nopelni pati, tur es uzreiz skatos, ko tērēt, kam tērēt. 10 000 eiro galveno balvu, tu arī pati nopelnīsi. Kā tu tērēsi? Man ir jau 2 vēlēšanās. Pirmā ir piepildīt mammas sapni, bet par to es nestāstīšu. Tas ir mammas sapnis, un par to es uzzināju netīšām, tāpēc. Un otrs, es jau sen ilgi un dikti gribu nopirkt to jauno telefonu un viss neņemties ar šito, jo viņš visu laiku nestrādā. X faktorā tu piedalies kā solo māksliniece. Kāda ir tava iecienītā kompozīcija? Pēdējā laikā man ļoti patīk Rihannas dziesma. Viena no tādām vecām dziesmām, viņa saucās Unfaithful. Varbūt uzdungot uzdziedāt. A story of my life, searching for the right, but it keeps avoiding me. Sorrow in my soul, cause it seems that wrong, really loves my company. Tu esi gatava mazam izaicinājumam nedaudz padauzīties. Mums ir asociācijas spēles, ko mēs spēlējam finanšu faktorā. Kurš gads no visas pasaules mūzikas daļradas ir tev tuvākais? Ko tu esi izkopus un zini labāk? 15. 16. gads, es teiktu. Es iedošu melodiju, pirmos akordus, un tu mēģini trāpīt, kas tā ir par dziesmu. Aiziet. I'm not scared of the dark, you never seen it look so easy.
I got the rhythm for a soul, and baby, you. Tagad tu ļoti labi trāpīgi, māc. Jā. Ejam, gatavi nākamajam? Jā. I'm broken down. I needed loving, loving, I need it now. Un. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Tavs novēlējums kolēģiem X faktorā, visai X faktoru ģimenei? Protams, lai visiem labi skan, lai ir labi, jaudīgi, izpilti priekšnesumi. Skaidrs, ka katrs no mums cīnās par savu to uzvaru, bet es būtu ļoti pateicīga un priecīga, ja katrs no jums spētu atdot savu balsi par mani, un es būšu tuvāk savai uzvarai.